Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 1. Nodaļā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas nav radies bez viņa. Kas ir radies, bija dzīvība viņā, un dzīvība bija gaisma cilvēkiem. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un izgaismo katru cilvēku. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegrimas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesa, un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā saņēmis no tēva vienpiedzimušais dēls, pilns žēlastības un patiesības. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kas nosaka, kas definē cilvēku par cilvēku? Mana personīgā pieredze un arī vairāk nekā 20 gadu profesionālā pieredze saka, tās ir attiecības. Lai kāda šīs attiecības katrā konkrētajā brīdī vai laika posmā būtu, mēs tiekam ieņemti attiecībās. Mēs piedzimstam attiecībās, mēs augam attiecībās, mēs veidojam attiecības, mēs priecājamies par attiecībām, mēs pārdzīvojam par attiecībām un mēs beigās arī nomirstam attiecībās. Būt cilvēkam nozīmē būt attiecībās ar sevi, ar citiem, ar pasauli, ar Dievu. Tādēļ, ja cilvēka dzīvē notiek kas svarīgs un nozīmīgs, tas vienmēr ir jāierauga, jāskata attiecību kontekstā. Lai kas tas būtu? Kāds notikums, kāds pārdzīvojums, kāda pieredze, kāda saprašana? Tajā skaitā tas viss, ko dēvējam par savu garīgo dzīvi, mūsu ticību un pārliecības, mūsu izjūtas un praksi. Garīgā dzīve tikai tad pa īstam ir garīga dzīve, ja tajā notiekošais veido mūs par patiesākiem, līdzsvarotākiem cilvēkiem mūsu visdažādākajās attiecībās. Un Ziemassvētki, mīļa draugi, nav izņēmums. Arī Kristus piedzimšanas stāsts, patiesībā gluži kā jebkurš cits notikums Bībelē, arī tas ir jāmēģina lasīt, saprast un piedzīvot tieši caur attiecību prizmu. Tas, ko Dievs dara, veids, kā viņš atklājas pasaulē un cilvēkiem, kā tas iespaido manas attiecības. Vai tās mainās? Uz kuru pusi? Vai tās nostiprinās? Varbūt tajās parādās kāda cita, līdz šim nebijusi dimensija, kāds dziļums, kāds plašums? Ko tieši Ziemassvētku vēsts grib manī izraisīt? Kādēļ tas ir svarīgi?
Viens no šodienas lasījumiem, kuru dzirdējām, bija 98. psalms. Tā autors tur izsaka tādus pravietiskus vārdus. Viņš iezīmē kādu viņam tajā brīdī vēl ļoti tālu nezināmas nākotnes perspektīvu, par kuru vēlāk Jēzus sekotājiem un mācekļiem bija sajūta, ka tā beidzot ir piepildījusies. Mēs esam to skatījuši savām acīm, mēs esam to pieredzējuši savās sirdīs. Dziediet kungam jaunu dziesmu, jo viņš ir darījis brīnumus. Kas ir šis brīnums? Dievs ir uzvarējis. Viņš ir atklājis savu taisnību. Viņš ir atcerējies, īstenojis savu žēlastību un uzticību. Psalma autora skatījumā tas ir prieka un gaviļu brīdis, jo viņš, Dievs, nāk tiesāt zemi. Viņš tiesās pasauli pēc taisnības un tautas pēc patiesības. Citiem vārdiem sakot, tiesas diena ir klāt. Tūlīt tiks pasludināts spriedums. Bet tad, kad mēs dzirdam šādi, to pasakām, mums katram visticamāk ir savs priekšstats par to, ko Bībele dēvē par tā kunga dienu. Nedaudz šaubos, vai prieks un gavilis ir šī priekšstata sastāvdaļa. Šķiet absolūtais vairākums mūsdienu cilvēku to tiesas dienu drīzāk iedomājas kā tādu šausmu, nolemtības, posta dienu. Jo to taču mēdz dēvēt par pasaules galu, par laiku beigām. Ko labu no tāda procesa vispār var gaidīt? Pati doma vien, ka būs jāsēž uz kaut kādu apsūdzēto soli, liek iekšēji nodarbēt. Vien pamanīsim, ka šādas mūsu izjūtas un pārdomas vispirms jau kaut ko pasaka par mums pašiem, par mūsu attieksmi un mūsu attiecībām ar Dievu. Bet kā būtu? Kā būtu, ja mēs zinātu, ka mūsu pusē ir taisnība, ka spriedums, ko Dievs izteiks, būs mums labvēlīgs, ka tādā veidā tiks izlabota kāda sena netaisnība, ka tiks kompensēts beidzot kāds liels zaudējums un pārdarījums. Es domāju, tad mēs gaidītu šo dienu ar nepacietību. Mēs nevarētu iepriekšējā vakarā iemikt. Mēs no agra rīta jau būtu moži, enerģiski un gatavi beidzot piedzīvot to, ko sen jau bijām pelnījuši – taisnības uzvaru. Bet tagad, ja šo, ko psalma autors tur tā raksta, ja mēs to pārliktu uz savu dzīvi, uz savu reālo dzīvi, uz savām attiecībām, vai savās visdažādākajās attiecībās, kas mums dzīves laikā ir veidojušās, vai mēs varam justies droši un pārliecināti, ka, ja gadījumā tur notiktu šo attiecību izvērtējums, ka tas spriedums mums pavisam noteikti būs labvēlīgs. Es nebūtu tik drošs. Es uzreiz varu iedomāties situācijas, no kuru objektīvi izvērtējumu es labprāt varbūt gribētu izvairīties. Jo es zinu, ka attiecības, nu, tas vienmēr ir pietiekams sarežģīti. Attiecībās tur ir tik daudz dažādu slāņu, interešu, vajadzību, ambīciju, ka to visu nevienmēr var un nevienmēr arī gribas pamanīt. Redziet, dažādi iemesli dēļ, tad, kad mēs domājam par cilvēka dzīves izvērtējumu Dieva priekšā, mēs to iedomājamies kā tādu melnbaltu notikumu, jo tā nereti tas arī Bībeles lapusēs tiek attēlots. Tur būs labie, kas tiks kaut kādā veidā atalgoti.
Tur ir runa par mūžīgo dzīvību, lai ko tas nozīmētu. Tur būs arī sliktie, ļaunie, kas saņems pienācīgu sodu. Mūžīga pazušana, elle, lai ko tas arī nozīmētu. Starp kuriem būsim mēs? Starp labajiem vai sliktajiem? Kļūdīties nebūtu labi, to jau mēs saprotam. Un tad noskaidrojuši iespējamās pazīmes vieniem un otriem, mēs tad sevis mierināšanas nolūkos cenšamies pēc iespējas ātrāk ieņemt īsto nišu. Starp pareizajiem, protams, starp īstajiem, starp labajiem. Un turklāt sabiedrība katrā laikmetā piedāvā visnotaļ konkrētus parametrus, pēc kuriem atpazīt labos. Atkarīgs no sabiedrības un attiecīgā laikmeta interesēm. Tas var būt jebkas, ko var kaut kādā veidā parādīt uz āru. Ar kā palīdzību, kāda cilvēku grupa, vislabāk jau vairākums, var sevi identificēt. Pareizi ģērbties, piemēram, pareizi runāt, pareizi uzvesties, pareizi ticēt, pareizi spriest un tā tālāk. Mērķis ir viens. Lūk, atbilstoši pasaules gala, jeb kunga dienas izpratnei, sadalīt pasauli divās daļās, labajos un sliktajos, bet tā sadalīt, lai pēdējiem muļķim ir skaidrs, ka es taču esmu pie tiem labajiem. Tur ir mana vieta. Bet redziet, vācu teologs Jirgens Moltmans aicina mūs rūpīgāk lasīt svētos rakstus un pamanīt, ka tā saucamās tiesas dienas uzdevums, kāds tas ir aprakstīts Bībelē, ir netik daudz kādus sodīt par pagātnē veiktiem nodarījumiem, bet drīzāk līdzdarboties labākas nākotnes celšanai, kalpot jaunas pasaules, jauna cilvēka radīšanai. Protams, ka jaunas pasaules celšanu, jauna cilvēka radīšanu mēdz piesaukt arī visādi politiski režīmi vai reliģiski kulti. Un, diemžēl, mēs labi zinām, cik miljoniem cilvēku tādu un citādu jaunu pasauļu vārdā ir tikuši iznīcināti. Un tieši tādēļ Moltmans atgādina, ka jaunās derības autoru skatījumā kunga diena ir Kristus diena. Tas tiesnesis, kurš vērtēs cilvēku dzīves, būs neviens cits kā krustā sistais. Tas, kurš pats sevī uzņēma visas pasaules grēkus un nastas. Viņš, saskaņā ar viņa paša vārdiem, nav nācis, lai pasauli tiesātu, bet lai to atpestītu. Jā, apustuls Pāvils gan raksta, mums visiem būs jāstājas Kristus soģa krēsla priekšā, lai katrs pēc nopelna saņemtu par visu, ko savā dzīvē darīs, vai labu vai ļaunu. Taču Moltmans pareizi aizrāda, ka reālajā dzīvē nav jau runa par absolūti labiem vai absolūti ļauniem cilvēkiem. Reālajā dzīvē ir gluži kā attiecībās. Tur ir tik daudz slāņu, tur brīžiem viss ir tik sarežģīti. Vienā un tajā pašā cilvēkā labais un ļaunais ir savies tik cieši kopā. Cietēja un pāri darītāji aspekti vairs nav atdalāmi viens no otra. Tiesa, par kuru runā jaunā derība un Kristus pats, drīzāk būs Dieva mīlestības šķīstošā uguns, par kuru savulaik rakstīja arī apustuls Pāvils. Ik viena darbs kļūs redzams, viņš teica. Tā diena to parādīs, jo tas tiks atklāts ugunī.
un kāds ik viena darbs būs bijis, to uguns pārbaudīs. Ja kāda darbs, ko tas uzcēlis, paliks, viņš saņems algu. Ja kāda darbs sadegs, viņš cietīs, tomēr tiks izglābts. Nu, bet tā kā caur uguni. Izklausās sāpīgi. Jā, nepatīkami, noteikti, bet arī atvieglojoši, atbrīvojoši, gluži kā tāda katarse, ko cilvēks piedzīvo, gluži kā atlapšana pēc smagas slimības. Tā kā caur uguni un tomēr izglābt. Varbūt pamanījāt, ka 98. psalma autors aicinādams priecāties par brīdi, kad Dievs beidzot nāks un tiesās zemi, liek ņemt vērā, ka viņš tiesās zemi un pasauli pēc taisnības un tautas pēc patiesības. Pēc taisnības un patiesības. Zīmīgi, ka Jāņa evaņģēlijā, kurā aprakstīts Kristus kā Dieva vārda, ienākšana šajā pasaulē. Šīs atnākšanas iespējas tiek izteikts ar vārdiem: vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Patiesība tiek minēta gan 98. psalmā, gan Jāņa evaņģēlijā, bet vārds taisnība evaņģēlijā tiek aizstāts ar vārdu žēlstība. Bet varbūt nav pareizi sacīt aizstāts. Varbūt Dieva taisnība vienlaikus ir žēlstība. Un žēlstība vienlaikus ir taisnība. Tā vienmēr ir bijis. Un tā vajadzētu būt arī turpmāk. Jo, redziet, runa ir par attiecībām. Un attiecībās. Tur vienmēr viss ir nedaudz sarežģīti. Tieši tādēļ izvērtējums ir nesaraujami saistīts ar žēlstību. Vismaz Dieva tiesa to nozīmē. Dieva piedodošā un mīlošā uguns ir tā, jā, kas izkausē, kas izdedzina katrā no mums visu to aplamo, visu to ļauno, nepatīkamo, lai atjaunotu, lai iededzinātu, lai ļautu uzplaukt tam, kas mūsos labs. Tas ir veids, kā Dievs uzvar. Un tas patiešām ir brīnums. Jo mums jau liktos, ka iznīcināt ļauno nozīmē iznīcināt arī cilvēku, kurā tas ieraugāms. Taču Dievam katrs cilvēks ir saglabāšanas vērts. Tādēļ izvērtējuma, šķīstīšanas, pestīšanas darbs notiek. Nevis tur starp labajiem un ļaunajiem, bet tik vienā no mums individuāli. Ik viena cilvēka iekšienē notiek šis darbs. Un rezultāts – atjaunot, atbrīvot dzīve – tā vienmēr izpaužas ārēji un vienmēr attiecībās. Kristus nāca šajā pasaulē, un tajā brīdī eņģeļi pasludināja spriedumu – gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Jeb kā to dzirdējām Jāņa evaņģēlijā, Kristus bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Jā, Dieva mīlestība domāta visiem. Katram. Neviens nav atstāts ārpusē. Nevienu Dievs nevēlas atstāt ārpusē. Jo runa taču ir par attiecībām. Mēs dzīvojam no attiecībām, caur attiecībām, uz attiecībām. Un lai mēs patiešām spētu
pilnvērtīgi un jēgpilni dzīvot, mūsu attiecībās ir nepieciešama patiesība un žēlastība. Šīs abas lietas reizē – patiesība un žēlastība. Un Dievs to dāvā. Un Dievs to dāvā ne tikai Ziemassvētkos, bet ikdienas. Ikdienas mūsu dzīvē. Un to pašu viņš aicina īstenot un darīt arī mūs. Viņa apžēlotos un atpestītos cilvēkus. Āmen.